Re! Viss ēters ir te! Bet kopš jūnijas sākuma pie bērnu slimnīcas neatliekamās palīdzības mediķiem ikdiennakti vēršas ap 220 mazo pacientu. Liela daļa no viņiem uz slimnīcu varētu nedoties un negaidīt garajās rindās, ja vien vecāki pirms tam sazinātos ar ģimenes ārstu vai parādoties pirmajām slimības pazīmēm, mājas aptieciņā būtu piemēroti medikamenti. Kas jāatceras, lai svētki būtu pēc iespējas mierīgāki, plašāk nākamajā sižetā. Ārsti prognozēja, ka šajos svētkos pacientu pieplūdums varētu kļūt tikai vēl lielāks. Mediķi aicina, gatavojoties svētkiem, neaizmirst par mājas aptieciņu. Nevienmēr ir jāgriežās pēc palīdzības bērnu slimnīcā, jo, ko mēs redzam, ka tie bērni, kas griežas pēc palīdzības, 4% ir tiešām veselība ir apdraudēta un viņiem šīta palīdzība jāsaņem nekavējoties, bet 75% un vairāk gadījumos ģimenes ārsts var tikt galā. Lielākajā daļā gadījumu bērniem, kuri pēc palīdzības vēršas bērnu slimnīcā, ir vīrusa saslimšanas, kuras pavada paaugstināta temperatūra. Mediķi atgādina, ka ar to var tikt galā mājas apstākļos, miera režīmā, ar ģimenes ārsta konsultāciju un preddruču medikamentiem. Nepieciešamības gadījumā var zvanīt arī bērnu slimnīcas dežurpediatram un saņemt konsultāciju. Mājas bērnam ir drošāka vide un saudzīgāka, un ja viņam nav jāatgriežās uz bērnu slimnīcu neatliekamās medicīnas palīdzības nodaļu, tad tas viennozīmīgi nav jādara, bet nu mājās ir jāsagatavojas šai te ģimenes aptieciņai ir jābūt sagatavotai un pilnīgai. Mediķi aicina svētkos būt piesardzīgiem un uzmanīt bērnus, jo tieši vecāku uzraudzība daudzos gadījumos palīdzīs vairīties no traumām un slimnīcas apmeklējumu. Ārste mierina, ir normāli, ka Latvijas klimatiskajos apstākļos pirmskolas vecuma bērns saslims pat 10 reizes gadā. Madara Līcīte, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.